Atvainojiet, vai jūs neredzējāt? Kas tāda kliekšana? Es viņu neredzu. Pagrāk no apakās? Nē, es priekš, nē, šeit. Jā? Kur ir pāciens? Apakšā! Atvainojiet. Sākumā dabūsim. Ir vēl pūks? Sievieši? Oj, pēdējais. Dievs vai dzīvēt, labi, tur bija. Tad būsim šoferi arī ārā. Nedaudz skābekļa, oj, saplīs skābekļa maisiņš. Saplīs skābekļa maisiņš, un viņš izskat no restupēm. Oj, jūs izskatāt ārā. Ej iekšā. Tev vajadzēs mašīnā. Vai nav šoferi? Svaik šoferi. Vai ne jau viņš tev? Tev nevajag. Mašīna ļoti smagi ciet, mums es nav mediķu, jo viņi visi gāja avārijā. Jā, mēs varējām redzēt, cik mēs esam profesionāli. Esam